Aida Rancāne un Andris Kapusts. Mūsu dziesmās ir zemes elpa, saules veldze, vēja spēks un akmens gudrība. Dziedot cilvēks ļauj savai apziņai apjaust bezgalību. Manu dziesmu, brīnās manu valodīn. Skaistā bija manā dziesmā, dzīdrā manā valodīn. Labāk dziedu nekā raudu, lai raud manā jaunā dien, dodie viņi vieglu mūžu, ar dziesmiņu nodzīvot. Dziedot dzīvu, dziedot augu, dziedot mūžu nodzīvot. Viegli māte nesa pār visām dieniņām. Guni kūra maizi cepa, pina dziesmas vainagā. Tu uzliku galviņā, lai var mūžu izdziedāt. Es zināju dižu meitu, divus darbus padarot. Gaisā zvaigznes saskaitīja, jūrā puķes salasīja. Saulīt balta tu redzēji, mani balta dzīvojam. Dziesmu dziesmas ritināju savus bērnus lolodam.
Zied ābele pret ābeli, katra savā kalniņā. Zied māsiņa pret māsiņu, katra savā novadā. Bramanīgās Kurzemnieces, lepnās Rīdzenieces, nepakļāvīgās Vidzemnieces un bagātās Zemgalietes, kopā ar māsām Latgalietēm izgavilēsim Latgaļu tautas dziesmu Dzied māsiņa tu pret mani, Romualda Jermaka apdarē, un stāvēju dziedāju Jūlija Rozīša sabalsojumā. Rotās apvienotais sieviešu koris un divi duči solistu, diriģente Aira Birziņa. Thank you.
latviešu tautas dziesma Rozēm kaisu istabiņu. Šā gada lielās mūzikas balvas laureāta Oļģerta Gravīša apdarē. Diriģē Jānis Zirnis. Dziesmu svētki. Dīžākais, kas mums ir, bet ne jau tādēļ, lai pasaule mūs abrīnotu. Dziesmu svētkos ar mums pašiem notiek kas ļoti labs. Pēkšņi cilvēki viens otram smaida, pēkšņi ļaudis ir gaiši un vienoti. Un kā gan mēs varētu neatbalstīt to, kas mūs dara labi.